Laparoskopija ir operācija, kuras laikā tiek veikti 3 vai 4 apmēram centimetru vai 1,5 centimetru gari griezieni. Viens ir ap nabu un 2 vai 3 ir vēdera lejas daļā. Par šiem caurumiņiem tiek ievadīti instrumenti vēdera dobumā. Vēdera dobums tiek uzpildīts ar ogļskābo gāzi, tādā veidā radot telpu vēdera dobumā. Pa vienu caurumiņu, kas ir ap nabu pie ginekoloģiskām laparoskopijām, mēs ievadam videokameru, kas ir savienota ar televizoru, kurā tad mēs redzam to, kas notiek vēdera dobumā. Pa diviem esošiem caurumiņiem tiek ievadīti darba instrumenti. Sievietei tas viss notiek anestēzijā. Sievieti neko nejūt. Tas ir pilnīgi nesāpīgi. Vienīgais, ko sievieti jūt, ir dūrienu vēnā, kas ir pašā anestēzijas sākumā. Laparoskopijas laikā ārsti video kontrolē var veikt manipulācijas olvados, olnīcās, dzemdē. Laparoskopijas mēdz būt dažādi apjomi. Varbūt vienkārši diagnostiskās laparoskopijas, kad mēs ar instrumentiem un video kameru ieejam vēdera dobumā un apskatamies. Ja ir kaut kas īpatnējs, varam paņemt audu paraudziņu, ko saucam par biopsiju. Šī auda tiek nosūtīta laboratorijā, kur zem mikroskopa tiek pārbaudīts, kāda veida šūnas tas ir. Ja ir laparoskopija, kuras laikā tiek veikta kāda orgāna daļas izņemšana, piemēram, olnīcās mēdz būt cistes, kuras mēs izlobam, un arī izlobītais materiāls tiek aizsūtīts uz laboratoriju. Varbūt miomas izlobīšana, varbūt endometriozes izgriešana. Ir ļoti daudz un dažādi iemesli, kādēļ tiek veikta laparoskopija. Salīdzinoši ar operācijām, kas tiek veikts ar atvērto griezienu, laparoskopijas ir saudzīgākas, ir ļoti īss pēcoperācijas periods salīdzinoši ar operācijām ar griezienu. Pacienti jau var nākamā dienā būt salīdzinoši aktīva un doties savās dzīves gaitās.